Pirmo reizi Līvānu novadā norisinās jauno matemātiķu skola, kurā bērni un jaunieši var pilnveidot savas zināšanas matemātikā Latvijas Universitātes Liepas Neklātienes matemātikas skolas pasniedzēju vadībā. Kopā šī mācību gada laikā paredzētas 4 nodarbības un 2 jau norisinājušās. Ideja par to, ka ar bērniem vajadzētu papildus pastrādāt, gatavojot viņus mācību priekšmetu olimpiādēm, gatavojot valsts eksāmeniem, radās jau diezgan sen. Šajā nolūkā mums jau 2 gadus ir notikusi nometne, bet šajā mācību gadā mēs izdomājam citu darba formu, veidot nodarbību ciklu bērniem, kas gatavojas mācību priekšmetu olimpiādēm, konkrēti matemātikas olimpiādē. Un pirmo gadu pie mums brauc Latvijas Universitātes Neklātienes matemātikas skolas 2 darbinieki, Ilze un Andris, un viņi strādā ar bērniem, māca viņiem olimpiāžu tēmas. Šaka čempionāts notiek vienākus. Katrs spēlētājs ar katru spēlē vienu reizi. Cik partijas tiek izspēlētas un piedalās 18 šakas. Ar 5. līdz 8. klašu skolēniem strādā Ilze Ošiņa, savukārt ar 9. līdz 12. klašu skolēniem Andris Locāns. Skolēnu interese par nodarbībām ir diezgan liela. Pirmo nodarbību apmeklēja 73 skolēni, bet otro nodarbību 61 skolēns. Ņemot vērā, ka nodarbības norisinās sestdienās, tas ir diezgan daudz. Man interesē matemātika, jo tur var uzzināt daudz ko jaunu, tur var izrēķināt, un matemātika palīdz dzīvē. Lai skaitītu, piemēram, naudu, lai izrēķinātu daudzus uzdevumus. Šāds pasākums dod lieliskas zināšanas. Šeit mēs aplūkojam padziļināti tēmas, kuras skolā varbūt neizskata tik padziļināti vai arī pat nemāca vispār. Līvānu novada matemātikas metodiskās apvienības vadītāja Veneranda Spriņģa skaidro, ka ir ļoti būtiski radīt skolēnos interesi par matemātiku un mudināt viņus sasniegt augstus rezultātus konkursos un olimpiādēs. Mēs vēlamies sagatavot bērnus mācību priekšmetu olimpiādē krietni augstākā līmenī, nekā tas ir bijis līdz šim. Es nesaku, ka mums ir slikti rezultāti. Pagājušā gadā mums bija 6 vai 7 vietas valstī atklātajā olimpiādē un bija valsts olimpiādē godalgotas vietas, bet rezultāti nekad nav par augstiem. Mēs gribam šo līmeni paaugstināt. Ņemot vērā, ka Latvijā trūkst augsta līmeņa speciālistu eksakto zinātņu jomās, šādi pasākumi ir ļoti nepieciešami, jo tie nevien dod skolēniem jaunas zināšanas, bet arī motivē viņus nākotnē izvēlēties profesiju, kas saistīta ar eksaktajām zinātnēm. Sandra Paigikalne, Jāzeps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.